Gerda katru uzlūko ar cerību atrast savu īsto cilvēku. Viņa jau pusotru gadu atrodas dzīvnieku patversmē otrā māja, Augšdaugavas novada Demenes pagastā. Suņu meiteni ziemā lielā salā notriec auto, pārciestas vairākas sarežģītas operācijas, tagad pārvietošanās iespējama tikai ar cilvēku un palīgierīču palīdzību. Mēs meklējam cilvēku, kurš strādā no mājām varbūt, vai varbūt viņam vispār nav darba. Cilvēks, jā, kuram ir sava mašīna transports, jo viņam būs jāved viņu uz preiļiem vai uz citu kādu, pie kāda cita fizioterapeuta. Jā, kāds atbildīgs cilvēks, kurš grib dot iespēju Gerdai dzīvot tālāk. Topošajai adoptētāji ģimenei jābūt fiziski spēcīgai, vēlams dzīves apstākļus mājās pielāgot sunīša kustību traucējumiem. Reizi nedēļā Gerdu jāved uz hidroterapijas procedūrām, ikdienu mākslīgi jāizdala urīnu. Saimniekam meklējumi šobrīd jo īpaši aktualizēti, jo patversmē ir bažas vai pašu spēkiem varēs nodrošināt pilnvērtīgu aprūpi uz vietas arī turpmāk. Cilvēks, kurš vienmēr pieskatīja Gerdu, kurš ved uz preiļiem, kurš pastaigājas ar viņu, kurš palīdz viņai ar toleti. Ja. Diemžēl viņš brauks prom no Latvijas, un mēs fiziski nevarēsim ar Gerdu nodarboties. Suzbauni jo taksi bija, jo bīdzeļi očiņi. Liktenis viņai ir tāds, kāds ir. Cilvēki ļoti sāpināja. Saimnieka galvenais uzdevums ir būt viņai blakus. Tas ir vajadzīgs katram dzīvniekam, bet gardējo īpaši. Anna ir brīvprātīgā, kas vismaz divas reizes nedēļā apciemo Gerdu. Pie sevis paņemt suni nevar, mājās jau ir citi mājdzīvnieki. Patversmes 10 gadu darbības laikā pirmo reizi aprūpē ir suns ar speciālām vajadzībām. Ja ne viņas draudzība, labestība, ja, varbūt mēs pieņemtu citu lēmumu, ja, bet nu, viņa ļoti mums parādīja, ka viņa grib dzīvot, un mēs nolēmām dot viņai otru iespēju. Mēs nezinām, vai darījām pareizi vai ne. Tagad mēs lūdzam palīdzību. Gerda ir ļoti rotaļīga un dzīvespriecīga, tomēr greizsirdīga uz citiem suņiem, ar kaķiem gan draudzējas. Молодец. Умничка. Надо её вот когда она ещё лежит, её надо в эту колясочку. Viņu vajag ielikt ratiņkrēslā, tas aizņem laiku, bet principā nav nekas sarežģīts. Es to varu izdarīt pat viena pati. Spēlējamies ar kociņu, ar bumbiņu. Viņa ir ļoti veikla, aktīva, labsirdīga. Ar viņu būt kopā ir forši. Snī, klasna. Patversmes otrā māja adopcijas centrs topošos saimniekus ik mēnesi līdz Gerdas mūža beigām varēs atbalstīt ar kompensāciju 300 eiro apmērā. Seks arī visus izdevumus par veterināru medicīnas, kinoloģijas un hidroterapijas pakalpojumiem. Ausma Sprukta Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.